Sveicināti skatītāji šajā rītā, kad ārā pavasaris jau ir tik ļoti sajūtams. Šur tur piesaulītē ziedjaucis tiek pulkstenīši, bet rītā visdrīzākais populārākie ziedi būs tulpes, narcises un rozes, jo kā nekā ir taču 8. marts. Arī mēs vēlamies jūs sveikt, mīļās skatītājas, šajā dienā, aicinot studijā kādu viesi, kur es lūkšu piedalīties diskusijā par to, kā tad sievietēm kļūt vēl veselākām, skaistākām un laimīgākām. Ko vēlas sievietes, ir tāda jauka filma ar Melu Gibsonu galvenajā lomā. Un šis nu ir jautājums, uz kuru atbildi nav nemaz tik vienkārši. Tāpēc šodien studijā par to arī runāsim kopā ar psihoterapeitu Guntu Jakovelu. Labdien. Bet lai mūsu saruna būtu konstruktīvāka un objektīvāka, mums ir arī īpašais viesis, varētu teikt pat eksperts no malas, mūziķis Gunti, sveic, labrīt! Labrīt! Nu tā tad varbūt, Gunti, varbūt jums ir atbilde. Ko tad sievietes vēlas? Nu, man liekas, ka sievietes vēlas ļoti daudz. Nu, es domāju, ka pirmkārt jau tā ir nu, tāda vienkārša lieta, kā pavisam liekas uzmanība. Ja? To mēs tiešām vēlamies. Jā, pats galvenais ir tā uzmanība, un tad jau nāk arī viss vispārējais. Rīt 8. martā būs ļoti daudz smaidīgu sieviešu, bet ikdienā tas nemaz nav tik bieži. Kāpēc mēs esam tādas norūpējušās un sadugušas bieži vien? Gunta, varbūt ir mums tāda atbilde? Nu, jā, es domāju, ka 24 stundas diennaktī ir pilnīgi visiem cilvēkiem. Jautājums par to, kā mēs to sadalam, kam mēs atvēlam tās prioritātes. Un bieži sievietes patiešām atrod laiku priekš visiem citiem, paturot sevi tikai prātā, bet rīcībā krietni mazāk. Ir tradicionāli pierasts, ka sieviete vairāk rūpējas gan par pavārtu, gan arī par savu tuvāko veselību. Guntu, kā ir jums? Vai jums arī sieviete piedāvā, kas būtu labāk pārtikā lietojums vai stiprināt savu organismu kādā veidā? Nē, principā es tieku galā ar visām tām lietām pats. Ja? Es jau, kā var teikt, sievietei piedāvāju gatavu produktu. Nu, tas ir tā kā es, ja, teiksim. Ja, es apmeklēju sporta zāles un arī skatos uz uzturu, ko es ēdu, kad es ēdu. Nu, tā teikt, sekoju līdzi, lai nu, uzturētu sev, lai būtu formā. Un no sievietēm, principā, es domāju, ka nav par to, attiecībā par mani, par to nav jārūpējis. Ja? Es tieku galā ar to diezgan labi pats. Domāju, ka tas arī ir viens no uzmanības veidiem, kurus dažas sievietes varētu gribēt izmantot pašas, jo tādā veidā rūpējoties, viņas jūtās vajadzīgas un noderīgas un pelna sev uzmanību. Bieži sievietes ļoti rūpīgi zina, kas ir vajadzīgs mīļotam vīrietim, kas ir iespējams, faktiski nevis zina, bet iespējams zina, kas ir vajadzīgs bērniem, apkārtējiem, bet tad, kad viņai jautā, ko viņa grib pati, viņa bieži vien nav gatava šai atbildēji. Un tieši kā filmā, ko vēlas sieviete, viņa nemaz nezina. Cik bieži ir šāda frāze, ka es esmu tik daudz rūpējusies gan par vīru, bērni arī ir aprūpēti un izauguši, un visi ir aizgājuši, tas esmu palikusi viena. Ļoti daudz, jo patiešām es esmu darījusi visu un visiem tikai to labāko, un es esmu bijusi tik laba, bet es nesaprotu, kāpēc šobrīd no manis aiziet kāds. Gunta, vai jums ir pazīstams tādas sievietes, kas rūpējas par citiem un aizmirst par sevi? Nu, es varētu teikt, ka principā nē. Un pārsvarā visi tādi cilvēki, ko es satiekos, ir tādi ļoti pozitīvi. Varbūt katram viņam arī ir, nav jo viņi visi tik laimīgi noteikti, kad, bet nu, man neviens to neuztic, to savu, to tieši to pusi, ja, kas ir viņiem tā dzīves tā puse, par kuru jūs teicāt. Ja. Man viņas viss it kā stāsta, ka viss ir ļoti labi un visiem ir okei. Okay. Brīnišķīgi, es domāju, tikko mēs dzirdējām, ka faktiski ko pamana vīrieši. Ja? Tā tad nevis tās rūpes un to gādību, bet to interesantumu un to pamanību. Ja? Un tas laikam ir sievietes pašas rokās, kā darīt sevi tādu, lai viņu pamanītu. Jā. Jā, viens no momentiem man nāk prātā, varbūt, ka mēs ciešam arī no tā, ka mēs mēdzam sevi salīdzināt visu laiku ar kādu skaistāku, gudrāku. Salīdzināt un es domāju gaidīt no citiem, ka citi būs tie, kas mani uztaisīs par kaut ko. Ja? Nevis es tā kā pati būtu tā, kura būtu ieinteresēta, būt interesanta, būt valdzinoša, būt aizrautīga, ja? Un tādā veidā sevi piesaistīt uzmanību. Ja? Nu ko, droši vien uz šīs nots mēs varētu arī beigt tādu kā vēlējumu sievietēm. Sieviešu dienā 8. martā būsim pašas par sevi
Būsim lepnas ar sevi un būsim smaidīgas un veselas. Liekais svars nereti ir iemesls sieviešu neapmierinātībai ar sevi. Un metoties cīņā ar liekajiem kilogramiem, mēs bieži nodaram vairāk ļauna nekā labu savai veselībai. Te nu vietā ir atgādināt uzturu speciālistes Ingas Pūces teikto, ka skaistam ķermenim ir jābūt arī veselam ķermenim. Atsauksim atmiņā kādu senu sarunu gadumijā, kur mēs par to runājām, bet kas savu aktualitāti nav zaudējis ne par gramu. Studijā esam aicinājuši veselīgu dzīvesveida kluba vadītāju, uzturu speciālisti Ingu Pūci. Labdien, Inga! Jūsu mājas lapā ir zīmīgs atzinums, ka dzīvē ar mums notiek tikai labas un nepieciešamas lietas. Kāds iet kopā ar produktiem, kurus mēs izvēlamies, lai mūsu figūra būtu skaista un svara samazināšanai? Mēs viņus pamanām. Un viss, ko mēs dzīvē pamanām, tas nozīmē, ka tam ir kaut kāda dziļāka jēga. Tās ir lietas, kas mums patīk vai nepatīk, bet mēs katrā ziņā sākam pielietot šīs lietas. Un, ja mēs runājam par krieleļu, tad es viņu arī nejauši pamanīju. Vienā ārzemju saitā, konkrēti meklējot kaut kādas lietas un uzpeldēju šī te krieleļa un es sāku lasīt un interesējos un man tas tā kā uzrunāja. Dažādos kontekstos šis produkts parādās gan skaistumkopšanas salonos, gan cilvēki, kas tiešām ļoti konkrēti rūpējas par veselību. Nu, arī tievētājiem šī ta lieta nav sveša, jo būtībā ir jāsaprot viena lieta, ka ideāls augums tas ir stāsts par līdzsvaru. Un līdzsvars tas ir sinonīms, es teiktu, arī veselība. Un, ja cilvēks ir vesels, tad dabas nolūks ir turēt ķermeni līdzsvarā, tajās veselīgās robežās. Protams, par galmu nestrīdas, un mēs varam būt pateicīgi saviem vecākiem par savu konstitūcijas tipu, bet formas, pat ja viņas ir lielas, vienalga, viņas var būt skaistas, bet lielākā vērtība, es domāju, ir tieši tajā veselībā. Jo, ja mēs šīs skaistās formas, pēc kurām katra sieviete tiecās, mēs viņus panākam neveselīgā veidā, tas skaidrs, ka visums Dievs nepieļaus to. Un agri vai vēl mēs atgriezīsimies tur, kur, ar ko mēs sākām. Tāpēc ir jēga vairāk koncentrēties uz veselību pēc būtības, kā nonākt, kā uzturēt veselību, es teiktu tā. Jo bieži vien cilvēks saprot, ka vesels ir tas, kurš ārstējas, efektīvi ārstējas, bet būtībā vesels ir tas, kurš neslimo. Inga, kas bija tieši tas, kas jūsu uzmanību pievērs krieleļai? Pieminētais antioksidants astaksantīns. Un pat pēc būtības viela antioksidants ir stāsts par to, lai lēnāk notikt oksidēšanās procesi, jo oksidēšanās process ir novecošanas process, diemžēl. Un katrs īpaši sievietes grib saglabāt jaunību savu un skaistumu pēc iespējas ilgāk. Un tātad mums jādara viss, lai šie oksidēšanās procesi notiktu ne tik ātri un pēc iespējas lēnāk. Nu, lūk, un šis astaksantīns, kas ir šajā krieleļā, viņa, tiksim, salīdzinot ar E-vitamīnu vai citiem antioksidantiem, C-vitamīns un citām vielām, viņš ir 100 reižu lielāks un efektīvāks. Bet ir viena lieta, kas ir jāsaprot, ka ēdiens un dažādi uzturu bagātinātāji, viņš šo efektu, mēs viņu pamanām ilgtermiņā. Un ja cilvēks nedēļu vai divas nedēļas padzer, un viņš neredz tādu, ātri rezultāti. Jā, novērtējumi. Jums viss gribas novērtēt ļoti precīzi un ātri. Tas nav iespējams, jo uzturs ir tā lieta, kas mums tā lēnām, es teiktu, sagandē. Un mainot, viņš tikpat lēnām mūs atkal noliek atpakaļ tādā veselības līdzsvarā, bet tam ir vajadzīgs laiks. Vai jūs pat arī lietojat? Jā, es lietoju ik pa laikam. Uz šīm lietām jāskatās tā kā uz tādu ieradumu rituālu, tāpat kā mēs no rīta tukšā dušā dzeram glāzi ūdens. Jūs tātad iesakat lietot krieleļu ne tikai, lai veselību uzlabotu, bet arī, lai samazinātu svaru. Ja mēs skatāmies tīri bioķīmiski, tad liekais svars jau nav stāsts tikai par liekiem taukaudiem. Tas ir stāsts par to, kad ir izjaukts skābi sārmu līdzsvars.
un organismā ir vairāk toksīnu nekā ir pieļaujams. Un vieta, kur viņiem vislabāk noslēpties, ir taukaudi. Un, protams, mēs varam drastiski ieturēt diētas, samazināt kalorāžu un piespiedu veidā sevi padarīt tā kā slaidāku, vieglāku. Bet es domāju, ka svarīgi ir ne tikai būt slaidam, bet arī būt veselam. Un ja mēs ķeramies tā globāli tai problēmai klāt, tad pirmkārt ir jāuzlabo vispārējā organisma vide, un tad pats svars lēnā garā nostāsies savā ideālajā svarā. Un krilleļi ir tā, kura tur arī ir vēl citas lietas, omega-3 un tas astaksantīns un tā kombinācija, kur ir unikāla, viņi ir, nu, kā lai saka, varbūt mēs daudz lietas vēl nezinām. Mēs daudz ko konstatējam, bet tikpat daudz ir arī nezināmo. Bet skaidrs ir viens, ka viņi palīdz uzlabot šo skābsērnu līdzsvaru. Un automātiski visa veselība uzlabojās, un arī cilvēks paliek, nu smuks, nu tā. Jā, nu, prātā man palika Ingas Pūces teiktais, ka tieši regulāras rūpes par labsajūtu un veselību nodrošina šo rezultātu ilgtermiņā. Un tagad man ir iespēja pateikt Guntim komplimentu, ka arī tev gadi izskatās neko nevar nodarīt. Izskatās, ka tev ir sava rituāla. Kā tu sev veselību uzturi? Jā, man ir, es domāju, ka tas ne tikai man ir tāda rituāla, es domāju, ka tas ir daudziem cilvēkiem tāda rituāla. No rīta pieceļos, duša. Nu, tāpat tās, kā katru dienu tīrīt zobus, tas ir arī tāds vēl rituāls, kad es lietoju arī savā uzturā krīla eļļu. Tas ir, man pat ir tā, kad man stāv viena paciņa mājās tā krīla eļļas, ja? un otrs stāv man darbā. Un ja man tādī steigā aizmirst to krīla eļļu, tās tabletītes apēst mājās, tad to es noteikti izdaru darbā. Ja, un, nu, es nezinu, vai tas ir tas, vai tas ir tanī sakarībā, ka man viss tā diena veidojās, un kad man ļoti labs garstāvoklis un viss tā, un kā arī teica, minēja par matu augšanu un par nagu augšanu un par visām pārējām lietām, es nezinu, nu, var jau būt, ka tas tā arī ir, un es domāju, ka tas noteikti arī tā varētu būt, jo kaut kā tas problēmas vienkārši pazūd pašas no sevis. Man tas ir nepieciešams. Es to daru, ja? Un man ir tāda pārliecība, ka tā ir, ka tas, nu, kā tu teici, ka par to izskatu un par tiem gadiem, ja? Man tāda pārliecība, ka tā varētu būt arī tā krīla eļļa. Ja? Jā, arī Liene Šomas, Cetāva skatuves kolēģe, savā ikdienas rituālā ir iekļāvusi lielu krīla eļļu. Ja jārunā par Lienu Šomas, tad es varu teikt tā, ka pateicoties tieši Lienai, es arī sāku lietot to krīla eļļu. Ja? Nu, tātad tas nozīmē, ka pie tā, kā tu minēji, kad pa to izskatu un pa tiem gadiem, ka pie tā ir vainīga arī viņa, kad es varbūt tā izskatos, ja, jo es sāku viņu lietot to eļu. Pateicību Lienai. Jā. Mēs ar Lienu satikāmies parkā, kur tīri sievišķīgi aprunājāmies par to, kā būt veselām, skaistām un laimīgām. Liela no malas skatoties, tu vienmēr tik labi izskaties. Kā tas ir? Vai tu vienmēr esi apmierināta ar to, kā tu izskaties un jūties? Zin kā, man šķiet, ka vienmēr visas lietas, visas kaut kādas komplikācijas vai nepatikšanas sākās no galvas. Es vienmēr to esmu teikusi. Un tā, kad sievieti īsti ir atradusi sevi, un vispār ir meitene atradusi sevi, tad arī līdz ar to arī galvā visu sakārto. Bet loģiski bez tās domāšanas un pareiziem uzskatiem neiztiks bez pastaigām, pēc fiziskām aktivitātēm, pēc labiem vitamīniem, loģiski, jā, un viss tā kā kopā balansē to visu. Kā tu vispār izvēlējies tos, teiksim, uzturbagātinātājus pie savas parastās ēdienkartes klāt? Nu, teikšu godīgi, es esmu ļoti prasīga vispār pret sevi, es esmu prasīga arī pret dzīvi, pret dažādiem projektiem, pret cilvēkiem, pret kolēģiem. Līdz ar to es esmu ļoti prasīga arī pret vitamīniem, kurus es lietoju. Man bija atgadījums pirms 6 gadiem. Man bija ļoti liels problēmas ar balss saitēm un ar iekaisumiem, ar angīnām, strutojošām angīnām. Un tajā momentā es lietoju ļoti daudz antibiotikas, un līdz ar to es novājināju ļoti savu organismu. Parādījās visādas komplikācijas, gan ēšanā, gan ir uz ādas, gan arī stress bija, un tā kā depresija, varētu teikt. Un tad es pārstāju tā kā lietoju homeopātiskos līdzekļus, un tad pagājušā gada rudenī, septembrī, ienāca manā uzturā, manā veselībā krīla eļļa. Kā tu viņu iepazini?
Jā, nu, tur man jāsaka paldies vienam draugam, kas tā kā uzrunāja, kad ir šāda vasturba bagātinājā omega 3. Un līdz ar to es domāju, es pamēģināšu. Lai gan, kā jau vienmēr latviešiem, pirmais ir tāds atgrūdies, vai ne? Bet es viņu lietoju jau sanāk jau, nu jā, jau cik mēnešus, un es varu teikt tikai visu to labāko. Un, kādas bija izmaiņas? Izmaiņas pirmkārt ir balansē stresu. Pirmkārt, āda mīkstāka paliek arī mati labāk, man kā skatoties sievietē, īpaši mati ļoti svarīgi, un nagi. Mm-hmm. Plus vēl var minēt, bet es saku, tas ir kopā ar visu pārējo. Jā. Tas nav tā, ka tu lietosi tikai krilēļu, un viss būs perfekti. Ja? Krilēļu dod tādu labu stimulu un tādu labu balansu visam pārējam. Un kā redzējām, Lienas veselības un skaistuma recepte ir pozitīva domāšana, pastaigas svaigā gaisā, sabalansēts uzturs un arī gudri izvēlēti veselības stiprināšanas līdzekļi. Liela krila eļļa Lienai palīdz gan stiprināt imunitāti, dara ādu veselu un tvirtu, gan arī veicina matu augšanu. Liela krila eļļa ir labs sabiedrotais arī šajā gada laikā, pavasarī, kad nemanām mēdz kādam piemesties arī depresīvs noskaņojums. Cīmos Lil, love your life! Iesaka Lienas veselības un labsajūtas recepti ikvienai skatītājiem. Novēlu saņemt komplimentus ne tikai svētkos, bet arī ikdienā. Savukārt dzīvības komanda no jums atvedās ar Gunta izpildīto dziesmu. Un tie, kas vēlas dzirdēt grupas Credo svētku koncertu, ejiet šovakar uz klubu Laternas stundā. Lai jums priecīgi svētki! Es jums arī novēlu visiem priecīgus svētkus. Es gribēju tev šodien nopirkt ziedus. Tāpat bez iemesla, bet neiznāca laika. Kā tramvajs ikdienā brauc atkal vecās sliedēs. Un to, ka ziedu nav, pat nepamāni laikā. Es gribēju ar tevi aprunāties. Un kopā pasapņot, pirms aiznausties un iemikt. Bet cimos jāiet ir. Jo nevar atrunāties un jāuzņem kāds puspazīstams ciemiņš. Es gribēju tev pastāstīt par to, ko savā dziesmā tagad svešiem ļaudīm stāstu. Es gribēju tev pastāstīt par to, ko savā dziesmā tagad stāstu. Bet tā jau nevar it nekā un ne par ko un ne no kā no pusvādas atsāstīt. Kā tramvajs tik diena brauc atkal vecās sliedēs un to, ka ziedu nav pat nepamāni laikā. Es gribēju tev pastāstīt par to, ko savā dziesmā tagad svešiem ļaudīm stāstu. Es gribēju tev pastāstīt par to, ko savā dziesmā tagad es tagad stāstu. Tagad stāstu.